Festivāls ir pārbaudījums, un tam ir pienācīgi jāgatavojas. Katru ceturtdienu no 28. maija līdz 16. jūlijam Radio SVH klausies Nordea pozitīvās vakariņas. Tev, klausītāji, būs iespēja uzzināt festivāla aizkulišu noslēpumus no pašiem organizatoriem, iegūt vērtīgas balvas festivāla konkursos, dzīvajā ēterā novērtēt latviešu grupas, kuras izcīnījušas savu vietu uz pozitīvas skatuvēm, un desertā nobaudīt Nordea skatuves mākslinieku daļradi. Šonadēļ eksperimentālā roka un postpanka apvienība Parāra. Nordea pozitīvās vakariņas klausies katru ceturtdienu 8:00 vakarā Radio SVH. Labvakar. Viņš ir klāt. Viņš tūdaļ gatavos jums. Dāmas un kungi, Gustavs Terzens. Ēterologs, kurš gatavo dzīvajā no herciem un labiem cilvēkiem. Laipni lūgti dzīvajās vakariņās. Ir cilvēki, kas dzīvo no algas līdz algai, bet ir ļaudz, kas dzīvo no festivāla līdz festivālam, piemēram, tiem, kas strādā festivālā. Viņi dzīvo gan no algas līdz algai, gan no festivāla līdz festivālam. Un ir ļaudz, kas pirms katra festivāla raksta atlūgumu, piemēram, Linda Igolniece. Esiet sveicināti izlaidumā numur 3 šī gada pozitīvus sagatavas maratonā, ko skrienam mēs kopā gan ar pozitīvus cilvēkiem, gan ar grupām pašmai, kas spēlē šajā festivālā, gan arī ar Nordea skatuves māksliniekiem, kuri ir no visas pasaules grasās sabraukt uz Salasgrīvu šī gada jūlija pašā vidūcī. Un šeit šovakar mēs satiksimies gan ar, gribas teikt, ar lielas skaņas noslēpumu zinātāju, gan arī ar lielu notikumu zinātāju aizkulisēs pašā pozitīvus ģenerālštābā. Grupa Parāra spēlēs dzīvajā šeit šovakar, un tas ir kolosāls pārsteigums man pašam, jo man bija tādas aizdomas, ka viņi tā, nu, tādās melnās mantijās nevienam nezināmi, šur tur mistiski un enigmātiski, tikai uztais izrādās normāli džekas, labi spēlē un var arī uzdziedāt. Ja no tiem, kuriem likās, ka nebūs nekāda tāda nu, būs sarežģīta, nē, nekā sarežģīta nebūs, būs skaista un kolosāla, tā kā virtuvē pienākās. Dzīvās vakariņas šeit šovakar ceturtdienā ar kārtējo sagatavu šī gada pozitīvus festivālam, un tu, klausītāji, arī tiks apdāvināts jau pavisam drīz, bet par visu pēc kārtas. Labvakar, vīri no grupas Parāra, liels prieks, ka esat šeit. Sadaliet mikrofonu brālīgi. Tad, nu, vai jūs piekrītat tām nominācijām, kuras jums ir piedāvātas reklāmā? Experimental post-punk bad hair day. Man labāk patīk melns mantijas. Bad hair day, every day, tas noteikti. Ļoti kolosāli. Viņi ir trietā šai šokrā ar trīs ģitārām, un viņiem ir maza tāda ierīcīta līdz, kas taisa lielu nesaprotamu skaņu. Tas būs vienīgais nesaprotamais, kas ir apsolīts pēdējā dziesmā. Ar grupu Parāra spēlē runāsimies šodien daudz, jo es tā saprotu, diezgan sen no viņiem nekas nav dzirdēts, un es šodien arī Twitterī saņēmu jautājumus, kā tu viņus pie sevis dabūji? Es saku, es ne, festivāls, jāsaka, paldies pozitīvus, tas ir acīm redzot pietiekami liels notikums, lai arī Parāra izlīstu no pakšiem. Bet man pretim sēž aburu buļojošā Linda Igolniece. Sveika, Linda! Čau! Čau, kolosāli! Man patīk, ka tu ar savu spēku, ar savu magnētismu, ar savu neatlaidību spēj tādus cilvēkus, kurus es gadiem nevaru uz studiju dabūt. Viņus vienkārši uz šajien dabūt. Un mums pretim sēž universālās Baltijas skaņas pats lielākais burvis Edmunds Zazērgs. Labvakar, Edmunds! Labvakar! Un Edmund, jūs bieži redzat aiz pults. Un starp citu, tu arī esi vainīgs, ka viņš ir šeit ļoti lielā mērā. Tā viņš teica, es mazmu. Nu, atzīsties manā vietā. Es neatceros, ka es esmu kaut ko izdarīju. Nezinu, kaut kas tur ir. Es arī nezinu. Es pieņemu, ka Edmunds ir tāda rezidējoša, tāda zvaigzne visos lielākajos un nozīmīgākajos Latvijas konceptos vispār. Un visi tie cilvēki, kas domā, kāpēc tas sirmais onkulis vienmēr nemainīgie džinsu jaciņā, kāpēc viņš ir uz visiem konceptiem, kur ir vislielākās tumbas un visvairāk aparatūras izrādās, tā viņam viss pašam pieder. Beigās viņam arī, ja nemaldās, Edmunds, tev ir arī lielākā pults Latvijā. No.
Daudz lielākās. Edmunds nekne... Ne tikai viena. Neknapinās. Edmund, tavā pārziņā ir Latelekom skatuve šajā, šajā festivālā, nu, respektīvi cauri gadiem festivāla lielākā skatuve. Un tā tomēr ir tāda zināma atbildība. Un es zinu, zinot tevi un stāstu ar tevi, cik mēs esam inkognito runājuši, tu tā, es izstāstīšu tādu savu perspektīvu par, par Edmundu Zezers, ka mēs ienies aizrunājums tā, ka viņš atzinās, ka viņš nopērk dārgas firmas kastītes, izjauc viņas un pārtais, tā kā, lai skan pareizi. Nu, lūk, un tik skrupulozi cilvēks pieiet skaņai. Tad man ir jautājums, ko tev nozīmē pozitīvs festivāls un kas tās ir pa prasībām un kas tas priekš tevis ir pa līmeni? Es šo nevaru atbildēt uz tādiem jautājumiem, ko nozīmē. Nu, sāksim ar to, ka tas ir manā uzturē vienīgais tāds nu, patiesas festivāls ar milzīgi patīkamām sajūtām visos veidos, jā, un nu, vienkārši tas ir īsts festivāls, kas man patīk. Jo es esmu pamanījis, ka tu festivālā citkārt arī pats skaņo. Tad pats kučierie to savu visu uzparīgi, ko tu tur esi uzkrāvis. Nē, nu tur rīstībā nav tā, ka es skaņotu, jā. Kaut arī reizēm tas sanāk, jā. Katrā festivālā vismaz pāra grupiņas kaut kādas, jā. Kur es atbraucu bez savu skaņu režisoru, jā. Nu, un tad es dzirdu sakaru sistēmā, liekas, ka te viņiem nav skaņa vīra. Nu, tad es zinu, ka mana stunda ir situsi. Klau, bet tur grupas mainās, un šobrīd pasaules festivālos tāda praksa ir, ka tu atbrauc un tev digitāli ir tā kā sagatavota visa tava skaņojuma, tas nu, lejauts, kā Latvijas būs pareizi, visi tie parametri, tu iesprauti lielo vadu, un tev tā kā pults pati uzmet to, un tu tikai mazliet pa milimetram tā kā pieskaņo, vai ir tas, kas ir vajadzīgs no vēl no iepriekšējā festivāla settingiem. Šis te modernais piegājums strādā arī pozitīvusā? Principā, jā, šis piegājums strādā, bet, nu, tas, ja tā godīgi saka, tas ir pilnīgi svaiprāts, kas tagad notiekās kādreiz vecos laikos, kad bija analogās pultas, pietikā to, ka ir divas pultas, ja? Nu, tad mainījās viena grupa, otra grupa, kamēr viena spēlē, otra tur kaut ko manuālā veidā iegriež tur tembriņus un tā tālāk, ja? Tagad ir tā, ka cik grupas, tik dažādas pultas, un faktiski pie mūsu tirgus mēs nespējam apgādāt tāda liela tāda līmeņa festivāla ar visām iespējamām digitālām pultīm. Nu, un, paldies Dievam, tad pēdējos gadus gandrīz visi veci savējās, ja? Izņemot vienu daļu tikai, ja, kas strādās pusējām pultīm. Ja milzīgā daudz pultīm. Grupas vēl pašas līdz? Jā. Ne visi, nu, kāda puse apmēram. Es atceros, mēs ar Edmundu reiz arī ilgi pļāpājām par leģendārās grupas Metallica skaņotāju Big Mick, un es atceros, ka es tev pieķēru pētām Big Mick pulti arēnā Rīga, Midas, ja nemaldos. Excel 8. Jā, vēl nemarķēt, kaut kā tā bija laikam prototipa pults vēl, ja vai? Nē, luši vairs nebija, bet nu, tā ir viena no viss lielākajām un dārgākajām pultiem, kā tas eksistē. Un tad mēs tā aizrunājāmies, jā, ka daži var atļauties. Nu jā, mērīt un tā. Bet ko tas nozīmē? Nu, cik tur tās tīrās mākslas un mūzikas? Vai tas ir atvieglojums tehnoloģisks vai tomēr kaut kāda dzīšanās pakaļ tehnoloģiju piedāvājumam? Principā pašlaik vispār visās sfērās jā, notiek dzīšanās nu, tieksim, pakaļ trendiem, kā mēs sakām. Jā. Un ļoti bieži vairs netiek šķirots, vai tas ir labi vai slikti, jā, nu, tas ir rezultāts labs vai slikts, tas ir modas lieta, tas ir trends, visiem jādara tā, jā. Un šis pozitīvs festivāls šajā ziņā, nu, parādīs vienu mazu niansi, kad mēs ar Ģirtu Majoru esam vienojušies, kad mēs pamēģināsim vienu citu trendu, jā, kā pasaulē ir pieņemts, jā. Apkalpē vai pašā skanējumā tieši? Neskanē, bet skaņu sistēmā, kas, protams, neizbeigam ietekmēs skanējumu. Cik lielā mērā un vai tas patiks vai nepatiks, cik tas būs pozitīvi, to mēs vēl nevaram pateikt. Tas tāds intriga eksperiments, jā. Šogad ir tāds gads, kad ir ļoti īpatnējis tas žandriskais sadalījums un, piemēram, tie ir tembrāli un pēc tā kalibra, piemēram, nu, tāda smagākas mūzikas, es pieņemu aparāts kalibrējās savādāk nekā, piemēram, ja tur būs Da Gamba ar simfonisko jāapskaņo šogad, vai ne? Principā nē. Kādreiz vecos laikos līdz 90. Gadu beigām tāds uzstādījums bija pareizs. Un uz tā viļņa dzīvoja daļa no kompānijām vēl kaut kur nu, 2000. Gados sākumā. Jo principā tā vai no aparāts ir labs vai nav labs. Un tālāk jau vairs nav nozīmes, vai mūzikas žanrs tāds vai citāks. Protams, ir otrs jautājums, vai tas ir pietiekošs aparāts, kas vienam žanram varbūt ir pilnīgi pietiekošs, tad tādā Metallicai varbūt vajag 10 reizes vairāk. Tieši daudzumā, tieši kastīšu skaita ziņā, ja? Nu tas, nu, tur ir viss, gan Vakti. Skaits, gan kapacitāte, gan ģeometriskie izmēri, kas arī nu, spēlē milzīgu lomu. Oi, mēs tikai sākām.
Mums ir mēs vēl neesam sākuši. Mēs vēl neesam sākuši. Mums ir mazliet laika klausītāji. Šeit šovakar viesojās Linda Igulnieks no Pozitīvas ģenerālštāba, Edmunds Azērskis, galvenais atbildīgais par vislielāko skaņu tur Salacgrīvā visas trīdienu laikā. Un tur pa labi no manis sēž grupa Parāri. Ja vēlaties to vispiemēram vizuāli redzēt, ienāciet mūsu mājaslapā radiosvh.lv. Video straumēšanas iespēja ir tāda. Savukārt tūdaļ kādam no jums būs iespēja tikt pie brīvpusdienām, ko piedāvā Nordea ātrajās vakariņās. Edmund, tev jāstāv pie pults. Pēc sešiem nedrīkst ēst. Bet par astoņiem neviens neko nav teicis. Ātrās vakariņas. Nedēļu no nedēļas Pozitīvas ģenerālštābas pieeja un aģenti neatzīstas daudzos jautājumos. Viņi tiek spīdzināti, viņi tiek izsakoti un noklausīti nepakam. Viņi turpina izskatīties labi un tēlot, ka viss ir kārtībā. Bet tad pēkšņi pienāk diena, kad mēs visu kaut ko uzzinām. Piemēram, grupu izziņošana. Un šodien paskaties akal lērums dažādu mākslinieku izziņots, un tu tikai tagad cilvēks domā, kas mūs sagaida vēl nākamnedēļ. Visam taču ir robežas, tikai ne pozitīvusam izrādās. Nu, lūk, Nordea dāvā jums brīvpusdienu talonus, kas festivālā ir ārkārtīgi no svaru, jo cilvēks mākslu baudīdams un labā skaņā grimdams aizmirst paēst, un tad viņš krīt no kājām. Bet te šeit krek tev talons rokā, un tu vari nonākt kantīnē un normāli ieturēties. Šis talons tiks kādam, kurš nākamās kompozīcijas laikā nosauks skaitu grupām, kuras šodien tika izziņotas no Pozitīvas puses un kuras ir pašmāja grupas, respektīvi ar cik un kādām pašmāja grupām šodien Pozitīvas papildināja savu mākslinieku sārakstu. Ir arī ārzem grupas, bet par tām vēlāk. Un liels prieks par to, ka šodien arī viena no izziņotajiem ir on Saturdays. Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas. Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas. Gaidot 9. Pozitīvas festivālu, jau nu, gaidot arī 10 gadus festivālu, nākamgad mēs turpinam paši gatavoties un vētīt cauri, kas ir jauns šim gadam sagatavots un ko nu mēs dzirdēsim un redzēsim. Un redz, mēs īstenībā tiekam diezgan dziļu lācītu vēderā šajā gadā, jo Pozitīvas runas dāma un rīkotāja, organizātora, direktors, rīkotājs Linda Igolnieca šoreiz man ir atvedus pašu skaņas noteicēju Edmunds Azērski, universālās Baltijas skaņas galveno vīru, kurš arī pats personīgi ir klāt Pozitīvas festivālā uzpasē. Nu, es negribētu teikt, ka Edmunds pats nes kastītes, bet citkārt viņš nes kastītes, jo mēs tikko aizskadrā, nu, tas nav pieklājīgi par klausītē, bet mēs izrunājām tādu kolosālu lietu, ka ir tāda pasaulē ļoti atzīta skaņu aparatūras firma kā Meyer Sound. Un Edmunds saka, nu, viņiem viens monitors svar 50 kg un to jāienas diviem cilvēkiem, a man savukārt ir tāda, ka viens cilvēks nes divus monitors. tā kā viss ir izdomāts un tā, bet tavā pārziņa, Edmunds, ir arī Nordea skatuve un... Kā tu izskraidi, kā tu nokontrolēji festivāla laikā, vai viss visur ir kārtībā? Ja, tur jau tā bēda, es neko nezinu, kas notiek uz Nordea skatuves. Pirms festivāla tiek instalēta aparatūra, tiek pārbaudīta palaistajā, un tad man vienkārši varbūt divas reizes pa 2-3 minūtēm iznāk laiks atskriet, paklausīties, kā viss kārtībā un skriet uz savu lielo skatuvi. Bet kā, kas tās ir pa sūdzībām kādreiz? Nu, tur aizmugurē nevarēja dzirdēt vai labajā pusē nevarēja dzirdēt. Nu, ko nozīmē tas nevarēja dzirdēt? Nu, troksnes ir, nu, es neticu, ka nevar dzirdēt, nu, skaņu. Bet ko nozīmē tās sūdzības, ka, nu, bija slikta skaņa vai nevarēja dzirdēt, ko viņi dzied? Ģitāru nevarēja dzirdēt, vējšpūt skaņu prom. Drīkst, es pastāstīšu vienu vecu stāstu. Kādreiz bija, kad strādāja Modo, pēc viena koncerta pirmās daļas tas ir pirms manēža. Maskavas olimpiādes laikā vēl, ja? Kulūt? Tas ir pirms Maskavas olimpiādes. Nu, faktiski pēc. Nu, skaidrs. Un viena koncerta pārtraukumā manēža to liek, pienāca viens tāds ārkārtīgi zolīts pāris vīriņš ar sievu un tika cienējumā skaņu režisoru. Dziedātājiem nevar saprast nevienu vārdu, ko viņa dzied. A, viņš nāk pie skaņu režisoru. Un es viņa saku, ok, vai Viktoram Lapčenakam, ko viņam nevarēja saprast? Nē, nu Viktoriņam varēja saprast visu. Es saku, labi, varēja saprast visu. Un Mirdzei Zīverē, ko nevarēja saprast? Nu, Mirdziņai arī varēja saprast visu. Es saku, nu tad palika Imants Vansovičs. Jā, Imanta Vansovičam nevienu vārdu nevarēja saprast.
Es, ok, šajā dziesmā ko nevarēju saprast? Nē, nu tajā dziesmā varēju saprast visu. Kamēr mēs nonākam pie vietas, kur vienā dziesmā tik tiešām tur grūti saprast, jā, nu labi, ja viņš pats saprot, ka viņš dzied, jā, nu no tā izdara secinājumu. Protams, tas ir daudz komplicētāks, varat pastāstīt kāds 20 stāstus, jā, kur viens runātājs saspēko otru, jā, un tur ir tūkstoši argumenti, jā. Bet, un tur ir tūkstoši iemesli, kāpēc tas tā ir. Jā, kas ir kaprīzāki skaņas ziņā, grupas vai auditorija? Paldies. Kas ir kaprīzāki skaņu prasību ziņā, publika vai grupas? Principā ir tā, jā, kad jo augstāka līmeņa grupas, jā, jo mazāk kaprīzes, jo profesionālāk, jo mazākas kaprīzes, tas ir viens. Jā. Ja viņi zina, ka visi viņu rokās un instrumentos viņu prasmēs, jā. Kas attiecas uz publiku, tad godīgi sakot, nu, es ieteiktu visiem pabraukāt, pasies, kā tie koncerti notiek vienalga, kurā Amerikā vai Vācijā, jā, un tas ir, nu, viens no iemesliem, kāpēc pie mums koncerti reizēm ir skaļi, jā, ir šīta publika. Es to ļoti labi redzu, ka ir sācies, ir, teiksim, mēģinājums, notiek vienā skaļumā, sākās koncerts, skaņa režisors pastāsta apkārt, nav reakcijas, kur viņš pieredzes saņem citur pasaulē, jā, nu, un tajā momentā viņš vienkārši pieliek skaļumu, nu, pusotras reizes apmēram, jā. Tad, pusotras reizes? Nu, tas nav, tas ir 3 decibeli, tas nav nekas liels, jā, bet, nu, jautā, tas ir 2 reizes. Es šodien tieši mēģināju lasīt to nolikumu, kāds ir likumdošanā, nu, tur ir tas skaitās, ka tas sāpjus lieksnes cilvēkam ir 140 decibeli, jā, tātad, nu, tik skaļi tu griezi? Tev prasa sāpes, liekas, nekādā. Man ir bijis rekords, ja es nekļūdos, 139,5 decibeli. Wow. Prodigy. Bet tas ir iekštelpā? Nē, tas ir brīvā dabā, to mēs sasniedzām Minskā stadionā. Tu viņu skaņoji? Jā, jā, mums bija tūri, Polija. Viņi ar jums brauc? Baltkrievija, Baltija. Opā. Un, bet tas tā, nu, tas kā pastāst, jo tās mērīšanas metodas, tas ir pīķis, jā, pīķa jauda, jā, tad mērot lineāri, tas spiediens bija kaut kur 120-124 decibeli, jā, pēc ālīgi, tas kā mēra rūpnieciskos trokšņus, tas bija apmēram 112, kas ir vājprātīgs. Bet pagaidu, nu, tās ir pirmās rindas vai tomēr arī aizskaņu būdas tālāk, tie decibeli taču izplēna gaisā? Jā, un nē, tur bija aizturas, tiem nebija kur izplēnēt. Skaidrs, bet kā ir tajā pozitīvus pie lielās skatuves tajā, nu tur tomēr mešs ir abās pusēs, jā, tā ir tomēr relatīva, bet tomēr noslēgta telpa, vai ne, jo skaņā ir kur atsisties. Kā tu tur rīkojies, lai būtu šis te optimālais skaņas spiediens? Tātad, tur principā, nu, tas, ko es varu rīkoties, mēģināt uztaisīt, lai tā skaņa būtu pēc iespējas, nu, vienāds pārklājums visur, jā. Bet tur ir atkal koks ar diviem galiem. Vēl relatīvi īsu laiku, pirms neliela laika, jā, un tas vēl pašlaik ir, nu, diezgan raksturīgi amerikāņu grupām, jo viņi tā, nu, diezgan brutāli spēlē un diezgan skaļi, jā. Laikam tas no auditorijas, kā viņi pieredzuši, tas ir atkarīgs, jā. Tad, ja tā grupa ir skaļa, jā, tad es esmu piekritējis, ka tā apskaņošana visā laukumā nav vienāda. Respektīvi, kad aizmugurē skan klusāk, priekšā skan kaut kur vidusciena, nu tā, ka varbūt kāds no kājām. Tur, jā. Un festivālā cilvēkam, klausītājiem ir iespējas pārvietoties. Viņam ir kājas, viņam ir galva, viņam ir ausis. Viņš atrod to vietu, kur viņam ir komfortablāk. Jā. Bet tad, kad tas skaļuma līmenis ir ierobežots pie, nu, tā kā Rietumeiropā tā ir pieraduši, visās Rietumeiropas valstīs ir tie 100 decibeli katrās 15 minūtēs vidējā skaņas spiediens. Drīkst pieaugt, vai nē? Ja, tas nozīmē, ka tur tā lieta, tur jāsaprot vienkārši lietu, ja, ka var nospēlēt kaut kādu skaņdarbu relatīvi skaļu, lai būtu tā, nu, kaifas riktīgākais, teiksim, 106 decibelos, ja. Bet pēc tam jāspēlē kaut kas klusāk, ja, lai pavilktu uz to 100, ja. Tad jāspēlē uz kaut kādiem 94 decibeli, kādu balādīti. Ar kopējā summa, kas ir likumdošana. Jā. Ah, sapratu, jā. Vai arī reizēm, kad jūs koncertā redzat, ja, kad mākslinieks pēkšņi gāri kaut ko tur rodā un stāsta. Viņš taupa decibelus. Jā. Un beigās iebārs tā kā uz sāp. Nu, tā arī. Nu, tur ir otrs limits, kad nedrīkst pīķa līmeņa pārsniegt. Nu, tas atkal nedrīkst pārāk skaļi griezt, ja. Bet, nu, tur atkal citas lietas, kā to dara. Ja. Mm. Bet šajā sakarā ir ļoti interesants stāsts, ja. Kad Rietumeiropā šo te ierobežojumu sāka ieviest. Ja. Un es būtu laimīgs, ja tas būtu arī Latvijā, jo tas ir ļoti korekts. Ja. Tad visos, piemēram, Vācijas klubos sāka uzstādīt mērīšanas iekārtas. Ja. Iekštelpas tātad, jā. Nē, šeit nav nozīmes, vai tās ir iekštelpas, vai tās ir ārā, jā.
Ārā ir cits limitējošais faktors, tas ir attālumā, tur, kur cilvēku dzīvojamā rajoni vai teiksim, guļam telpas, jā, kāds tur būs līmenis, jā, skaļas līmenis, jā, spiediens. Nu, lūk, un tad, kas sāka uzstādīt, tad klubu īpašnieki, lai zinātu, no kā iekasēt sodanodas, no kura DJ, jā, uz viņu monitora ekrāniem parādījās šis te vidējais spiediens, jā, lai viņi zinātu, sodanoda pienākās, teiksim, tam vai tam, jā. Bet par cik uz tā paša monitora viņiem ir arī alus patēriņa līkmes redzumas, jā. Tad viņi konstatēja ārkārtīgi interesantu lietu, proti. Atļautais spiediens ir 100 decibeli, jā, bet vislielākais alus patēriņš, tas ir nu, naudas ieņēmumi, ir pie 96. Klusumā būtība? Nē, tas nav klusa. Tas ir ļoti komfortabas skaļums. Un es varu paskatīt, kāpēc? Tāpēc, ka ja ir klusāk, tad nav kaifa tajā klubā. Ja ir skaļāk, kaifs ir, bet parunāt vairs nevar. Negribas alu? Jā, abos gadījumos. Virs tiem 96 negribas alu un kā zem kā mēs negribas. Esam izrēķināti, tas ir ārprāts. Tas nav izrēķināts, tas ir empīriski atrasts. Edmunds, es šodien lasīju, ka simfoniskā orķestra diriģentam koncertu laikā, kas ir vidē 2 stundas, ir tas 87 decibeli jāiztur uz sevi. Tas ir tas, ko rāda viss, nu, pilnais orķestrs, ja? Daudz vairāk. Vairāk. Klau, bet kas ir šis te trokšņa nogurums un kad cilvēks saka, ko es nevaru pa trīs grupām festivālā vairāk noklausīties, gribējās vairāk, bet baigais nogurums. Kā skaņa nogurdina cilvēku? Oh, briesmīgi. Pasties uz manu redzēsi, jā. Ko tu ieteikti darīt festivāla apmeklētājiem, lai pēc iespējas vairāk izbaudītu? Principā ļoti vienkārša lieta, ko lieto visā pasaulē – ausu aizbāžnes. Bet tad nianses skaistumu palaist garām. Jā, bet tas ir tā, ka es nedomāju, ka tie ausu aizbāžņi jālieto visu laiku. Jā. Bet tie, teiksim, nepatīk tā īsti grupa, nevar saprast, jā, vai nepatīk tas skaņers. Aizbāžu ausu, lai atpūstos vienkārši. Jā. Ja jo nevar tā sentās stundas izturēt, jā, un tas ir pilnīgi normāli, ka zūd uztveres spēja. Un vēl kājās Pasim. Jāstāv un jālākā un jārunājās. Alus Nē, nu tā varbūt ir atbildes to jautājumu, kāpēc festivālos ir tik skaļi, jā, lai tik daudz alu nedzertu. Varbūt vajag dozēt cistāni vienkārši. Un es... Nē, nu ir jāsaprot arī vēl viena lieta, ka... Kas personīgi man ļoti, ļoti nepatīk, ja? Ja tie ir augsta līmeņa mākslinieki, viņi atbrauc un strādā savā pieņemtajā skaļumā, savā stilā, ja, savos tēmaros un tā tālāk, tā tālāk. Ja? Bet tad, kad ir drusciņi kaut kādas grupas, kurām tas festivāls varbūt nevis viens no, bet varbūt vienīgais tajā gadā vai lielākais, ja? Tad viņi visi nāk kā uz sacīkstī. Kā... A kuram skaļāk, jā? Un skaļums ir viens no tiem elementiem, kad gāze grīdā ir, jā. Un tas ir vienkārši nokaujoši. Trešajā dienā tur vispār pēdējā grupa čau. Un Roberts Plants atbaros pie kurliena cilvēki. jā. Un tāpēc arī ir tā, ka nu, to skaņas ierobežojumu var panākt tikai vai nu ar likumdošanu, vai, teiksim, festivāla sēmnieks, kurš noliek priekšā un pasaka, nu, te ir tās ierobežojums. Super. Tas ir mans festivāls. Edmund, mums ar tevi noteikti pēc festivāla būs jāsatiekās vēlreiz. Tagad dosim vārdu Lindai. Edmund, paldies, ka atskaujus tik īstu sarunu. Jā, sekundi. Jā, un sirmais kungs ar brillēm un ar profesoru skatu uz skaņu, jūs viņu redzat festivālā, tad zinat, viss ir kārtībā. Uz divām skatuvēm, Latelekom un Nordea skatuvs apkalpot tieši Edmunds Zerks, un mēs varam dusēt rāmi, jo skaņa tur būs laba. Linda Igolniece, paldies, ka izziņojāt daudz grupas, man vajag tavu palīdzību tagad. Man vajag tavu palīdzību, jo daudz ir atbildējuši ātrajās vakariņās pareizi, pretendējot. Pretendējot. Jā, nu redz, šodien esat izziņojuši trīs grupas un vēl pāris māksliniekus no pašu mājām. Un grupas tā tad ir Neons Saturday, Kulmans Report un Per. Jā, tās tieši tā. Tās ir tās grupas. Nu, palīdz man noteikti to, kurš dabūs brīvpusdienas no Nordejā. Nu, tā. Tu vienkārši stādini mani. Sākam es jau, un... Aiziet. No. Stop! O, rāsnais. Ļoti labi. Man ir restiem jāuztur forma. tā viņš sev devē Twitterī uzē. Vēl, jā. Linda, kas vēl sakāms no pozitīvas nometnes? Es nezinu vairāk, ko teikt. Man bija ļoti interesanti šogad klausīties. Un es uzzināju ļoti daudz, kā interesanti, ko darīs. Pat par savu festivalu. Jā, jā. Un komanda rūpīgi gatavojas. Esam gatavi. Šodien bijām saldsgrīvām, nomērījām, paskatījāmies. Ko jūs nomērījāt? Nu, visu kā... Tur kaut kas ir izmainījies? Vai kaut kas izmainījies? Būs jaunas kaut kādas vietas, teritorijas, nu, tad tā kā... Varbūt kāds novads jāņem klāt vēl. Jā, nu, tā kā mēs zinām, ka lielā skatā būs tur, kur viņa būs, un Nāviju būs tur, kur viņa būs, un atsakot... Es saņēmu jautājumu par to, vai ekrāni akal būs tik pat mazi uz lielās skatās, kā visus gadus vai šogad atļausies lielākus. Mazi?
Uz šo jautājumu vēl nevar atbildēt, bet man liekas, ka bija okay. Klau, un vai ir vēl kādas svecītas grupu ziņā no pūra, tādas neizvilktas, ko jūs taupat? Tā, tā? Mēs taupam dabas skatu. Dabas skatos programmu, kura būs ļoti interesanta. Mums ir viens ļoti, ļoti karsts vārds, ko mēs izņosim nākamnedēļ cerams. Pašmāju. Pašmāju, bet tas vēl tā kā... ir vēl noslēpums. Okay. Diemžēl, uniformas jums nevar ir. Nosties, bet ir noslēpums. Biļets vēl ir pieejams, grupas izziņājā šodien tās jaunuma nodaļā. Nu, paldies! Un vēl, kas ir svarīgi par aplikāciju, par pozitīvus aplikāciju telefoniem. Noteikti lieplādējiet, ja tagad ir pārāk daudz grupu, lai viņas viss atcerētos, lai zinātu, uz kuriem gribas iet, ko redzēt. Aplikācijā visu to vienkārši var izdarīt, nospiest arī sirsniņas pie savām mīļākajām grupām un uzsaisīt aplikāciju tās par karstākajām grupām. Līdz ar to balsojiet. Klausā. Linda Igolniec un Edmunds Azerskis šodien mums stāstīt daudz par un ap to, kā skanēs un kā tas viss to no virtuves puses, no ķēķa puses. Pozitīvus festivālā pievērsiet uzmanību Latvijas un Nordejā skatuviem un tad tiekamies, Linda, nākamnedēļ. Tiekamies. Man vispār bail domāt, ko man atradīs nākamnedēļ. Kolosāli. Lūk, turpinām ar Coolman's Report. Šie ir pašmāja blūzmeņi. Un viņi pavadīs šajā gadā, starp citu, Ņorlejānas, kas ir tāds viens no blūza sakņu vietām. Meistars ar nosaukumu Eugene Hideaway Bridges. Viņš ir blūza leģenda no Ņorlejānas un Coolman's Report piespēlēs patiesos ģitāras rifus. Vēl maziņš mirklis un tad jau parāra dzīvajā šepat. Take home and me. Put you in my bed while I walk that walk. And I like that talk. And I like the way you talk. When you strut up and down. Up and down the floor. And then knocks me dead. Cries are pouring down. Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas.
Tas brīdis ir klāt un tūdēļ skanēs dzīvā mūzika šeit Nordijā pozitīvajās vakariņās. Grupa Parāra šovakar ir ciemos. Labvakar, vīri! Čau! Tā, paņemiet to, kas ir mikrofons, mēs bišķi papļāpāsim, tad varēs uzreiz spēlēt. Tā, pa kreisi no manis sēž... Stasis! Stasis. Ko arī vīri? Stasis? Kārlis. Un Toms. Un Toms Kolosāli. Nu, parasti par jums neko nevar saprast. Kad par grupu Parāra kaut ko lasa, tad ir tāds projekts, un tad ir viens tāds noslēpumains apraksts, tad jums tādas īpatnējas vietas, kur jūs uzspēlējat, un tie īpatnējie definējumi tam žanram, bet īstenībā baigi normāli, tikai trīs ģitāras, nebūs pat perkusiju. Ko jūs esat sagatavojuši šim vakaram? Šovakar mums būs liriskā versija, mums pāris jaunām dziesmiņām, un kādai vecai, un arī kaut kam, kas nav mūsu. Nezinātājiem pateikšu, 2009. Gads ir tas brīdis, kad rodās grupa Parāra, acīm redzot, tad 6 gadi ir pietiekami ilgs un tāds izturētības laiks, lai nonāktu uz skatuvēm labākajām šajā gadījumā. Īstenībā, zinot to, kā jums patīk spēlēt ar elektrību, man ir jāsaka, es jums novēlu izturību, jo jums ir jāspēlē pēcpusdienā. Nu, jums patīk tāda kārtīga nakts ar prožektoru. Bet ne pirmajā dienā. Jūs esat sestdienā, jā. Tā kā. Grupa būs okay. Parāra spēlēs uz I Love You skatuves 16.45. Sestdienā otrajā dienā. Mm. Es šodien arī Twitterī saņēmu tādas indikācijas, ka sen neesat dzirdēti manī. Tā ir, jā? Tā ir, jā. Mēs slēpāmies nedaudz. Paskaidrot? Paskaidro, jo albums iznāca 2011. Gadā. Nē, 13. 13. Bet es redzēju internetā ļoti daudz un tāds sabiedzējums ir 11. Gadā. Un es pieņemu, ka tas tāpēc kā, nu, rūgāti. Tur rūgām, tur mēs pirmo reizi publicējāmies ar dziesmu, kur mēs uzfilmējām. Un negluži dziesmu, vairāk gabalu tādā tradicionālākā izpratnē. Un tur arī tas sabiedzējums radās. Tas bija tajā laikā kaut kas saprotams tiem, kuriem mēs gribējām, kas to saprot. Un tagad tas ir pamainījies nedaudz. Es arī skatoties tādos senākos rakstos, tur tad mūzikas apskatnieki un žurnāls sajūsminās, ka nu tā, ka netradicionāli un ka spēja izdzīvot ar to mūziku, kas gluži nav tur radio formāts vai nu nav tāda, tur teiksim, biznesa mūzikas industrijas piedāt. Ko sauc par izdzīvošanu. Jā, nu ka jūs turpināt spēlēt, nu ka jums tas ir aktuāli, un ka jūs esat kā grupa joprojām, ka jums nevajag tur to, ko vajag visiem. Tas arī tāds interesants temats, jo daudzi, nu, daudzi pamainījies. Es pats varu to tēmu uzrunāt, mums biedri ir mainījušies un attiecīgi, jā. Bet, nu, mūzika ir izdzīvojusi, ideja ir izdzīvojusi, es domāju. Tas ir pats svarīgākais, jo nosaukums nes ideju un tās dziesmas, par ko viņas tiek rakstītas, un sastāvmaiņa ir... Sastāvmaiņa nav nozagusi grupas idejai neko. Parāra nebija duets kādreiz? Parāra nebija gluži duets, varbūt jauc ar momentu, kas kādreiz bija duets, kur otrs Kārls spēlē. Bet nē, mēs uzsākām tā kā divatā tādā pažobelē spēlēt, bet tas uzreiz tur bija doma, ka trešais būs un tā, un mēs bijām trīs. Un tad mēs izaugām līdz pieciem ar divām bungām, diviem dzīviem bundziniekiem, kas pat divas dzīvās bungas. Un pirms tā arī tas palika. Pirms diviem gadiem Dace Wolf iedeva jūsu līdz šim pagaidām vienīgo albumu plati, izdoto, un tieši ap to laiku, tas bija 2013. Gada maijs jūnijs, acīm redzot, jums tad laikam arī nāca klajā, jā? Un Dace Wolf bija ciemos, kad vēl radio SVH atradās skans cielā. Es atceros, vakar saules pīdēja logā. Un es saņēmu šo disku mājās, braucot pēc ētera klausies, domāju, o? Baigo matemātiku, čaļi ielikuši ģitārās ir, pēc tam es padomēju, a kā viņi ir tikuši līdz ierakstam, to tiešām vajag izdevniecībai, to kāds tādu mūziku riskē izdod, kā jūs viņus pierunājāt? Īstenībā tas bija savā ziņā aizdomīgi vienkārši, tas viņi nebija īsti jāpierunā, jo mēs vienkārši satikāmies uz sarunu, un pēc tam tas viss kaut kā ļoti dabīgi nospēlējām koncertu, viņi teica jā, un tur nebija nevienā mirklī nekādas vispār čīkstēšanas, vai kaut kā tā, viss bija uzreiz ļoti skaidri, un viņi teica, jā, bez variantiem, viņi pat nebija dzirdējuši albumu. Nebija vispār neviena dziesma dzirdējuši ierakstu formātā. Kolozāli. Tā kā 60. Tāpēc es esmu mūžam pateicīgs I Love You, un tāpēc arī, nu, mēs spēlēsim. Grupa Parāra šeit šovakar Nordijā pozitīvajās vakariņās, un draugi meklējot viņas pozitīvus festivālā otrajā dienā uz I Love You skatuves. Tā ir droša skatuve, jo ir zem jumta. Parasti, nu, tāda liela telts, jā, un nu, nedod dievas lietas, bet festivālam piestāv. Un tad tieši viņi varēsiet bez 15.5 arī noskatīties, bet tagad neiekontaktā tā veidā.
kungi, mikrofons kaujas stadijās lūdzu un dzīvajā parāra šeit. Kas tas būs, kas skanēs? Šī dziesma saucās Flūk par sakritībām un sakarībām. Pozitīvās vakariņas. Un ēterā ir apvienība Parāra pašmāju. Pašmāju grupa, kas eksperimentē ar mūziku, un tie ir drosmīgi soļi, jo, piemēram, nu, ne visiem var paveikties, kā šai grupai viņi vienkārši atnes savu disku, kuru ierakstu kompānija nav dzirdējusi, un uzreiz piekrīt darījumam. Un grupai Parāra ir albums, un to ir izdevusi kompānija I Love You Records. Klo, bet ko nozīmē eksperimentēšana mūzikā? Tas ir spēlēt to, ko tu gribi, vai... Vai eksperimentēt ar piedāvājumiem industrijā? To varbūt. Nu, visi jau spēlē to, ko... Nāc stāsts pie mikrofona, tu vāk. Jā, visi jau spēlē to, ko viņi grib. So eksperimentē pilnīgi jebkurš mūziķis. Kā domā, Ellie Goulding spēlē to, ko viņi grib, vai to, ko vajag? Nu, cerams, ka viņai patīk tas, ko viņi spēlē. Bet par eksperimentēšanu, nu, piemēram,
rakstam dziesmu, un es nospēlēju partiju, kur nu, mēs dziesmu rakstam džemojot, piemēram, un es nospēlēju partiju, kas ir mani ietekmi no ambientās mūzikas, kas, piemēram, varbūt Kārlim nav liela ietekme, un viņš pats nekad neko tādu nebūtu izmantojis, un es iebliešu to partiju, viņam patīk, pārējiem patīk, un tā dziesma sajiet kopā, kaut gan nav tā, ka mēs būtu ambientās mūzikas grupa, bet es paņemu to savu ietekmi, ielieku, un tur rodas tas eksperiments, nevis tas, kad ev, davai, tur taisam tādu mūziku, kas būtu nu, no ambienta nāk, bet es vienkārši paņem un ielieku, un manuprāt, tur tas eksperiments parādās, manuprāt, ar eksperimentu nav jāsaprot avantgarde džess, vai ne, kur vienkārši baram, vai ne, tas nav, piemēram, vienīgā eksperimenta forma vai rezultāts eksperimentam. Nu, nevar noslēpt to, ka to mūziku, kur jūs izpildiet, nu, viņa prasa diezgan augstu instrumentālo sagatavotību, nu, respektīvi spēlēt prasmi, ne tikai sacerēt prasmi. Kas jūs esat? Jūs izglītot mūziķi vai autodidakti? Nu, spēlēšanas ziņā laikam visi ir autodidakti, saucam, jā. Nu, re. Spēlēšanas ziņā. Jimmy's Hendrix lepojās. Mēs arī esam. Bet turpinot par tiem eksperimentiem, visi jau eksperimentē, nu, come on, nu, ko nozīmē eksperimentālā mūzika? Nu, ir kaut kādi kanoni, nu, kaut kādos žanros. Jebkas, ko mēs sākam darīt, ir eksperiments, principā. Ja tas nebūtu eksperiments, ja man nebūtu prieks vai izbrīns par kaut kādu lietu, jau tas, nu, nebūtu vairs interesanti. Tā kā, nu. Es arī piefiksēju to, ka nu, nav tā, ka jūs ir tādas grupas, kas vairāk pavada mēģinājumu telpā nekā koncertos, bet tas laikam nav jūsu gadījums, jo es saprotu, ka jūs diezgan daudz esat izbraukājuši. Nu, vismaz tajā savā sākuma posmā, jūs pirmajos 3-4 gados jūs diezgan bieži viesojāties pilīs un būdiņās visā Latvijā. Jā, mēs maksimāli gribējām tā sākt. Vismaz, ka mēs esam nospēlējuši visur Latvijā, un tad mēs izbraucām vēl ārpus Latvijas, izbraukājām bišiņu Eiropu ar to pirmo albumu attiecīgi. Jā, nu kā, nu Latvijā jau, nu cik mums tās vietas ir, kur uzspēlē, cik ir tie festivāli, ne? Nu, tu jau nevar spēlēt arī katru festivālu, tad, kur viņi spēlē, nu visos festos, nu tu uz vienu festu aizbrauki, ne? Redzēšu, nu tas tā nestrādā, ja tu gribi muzicēt, tad jāmuzicē, jābrauc. Jādara. Tā kā mēs to darījām ļoti aktīvi, un tagad mēs bišķiņ noslēpāmies, jo ir bijuši visādas pārmaiņas un visādas pārdomas un tā tālāk. Un jauns materiāls, kas ir vienkārši jāspēlē, jādomā. Un... Jā. Vienkārši es no savas puses varu pateikt, es gribu šobrīd labu laiku pavadīt un darīt to maksimāli korekti, konstruktīvi. Korekti. korekti manā galvā, bet konstruktīva attiecībā pret iztērēto laiku un iegūto kompozīcijas skaitu. Mēs dzirdam jau šobrīd akustiski, un tas ir pietiekami arī liels izaicinājums grupām, kas spēlē daudzām pedāļu ķēdēm un milzīgi daudzam elektrības patērē vien koncertu laiku. Un divām bungām. Un divām bungām, jā, un jums tā eksplozīvā, un tas mēs tieši ar Zazerska kungu runājam par skaņas spiedienu, tas jums kā reiz ir viens no jūsu dzīvās un uzstāšanās tādiem ķīles punktiem. Uz ko klausītājs, kurš nav redzējis parāra, uz ko viņš ir jāgatavo uz I Love You skatos, ko viņš redzējis pozitīvus no parāra? Es domāju, ka jebkurš tiks kārtējo reizi pārsteigts ar vienkārši to enerģiju, kas mums ir, un es nezinu, tas, mēs darām to, ko mēs mīlam, kas mums patīk. Mēs šeit ļoti interesanti, ka tu saliki šīs abas tēmas kopā, kad mēs esam tā grupa, kas ir skaļa, kas ir bliezīga, un tagad mēs tā esam akustiski, un ko gan sagaidīt. Nu, lūk, mēs nospēlējām vienu dziesmu, un manuprāt, tā tiešām ir dziesma. Un ļoti bieži ir grupas, kam ir dziesmas, un viņi uzkāpjas skatus, viņus pagriežas skaļāk, bet viņi joprojām ir tādi, nu, tā kā mēs šeit sežam, tā, nu, bišķi mierīgāk. Un tad ir grupas, kas ir skaļi, bet, nu, akustiski tur nav ko darīt, vai ne? Viņi nevar to pašu pārcaut trietā uz gičām, tad tas, ko, nu, tas, ko varēs redzēt, ir salikums šai dienai, plus tam, kad nu, būs skaļi, kā tu pats teici. Es domāju, ka tas interesētais salikums cilvēkiem, kam patīk skaļi, kam patīk bliezīgi un kam patīk izārīties, viņi dabūs to, un arī cilvēkam patīk dziesmas, kam patīk dziedāt līdzi, liriks, melodijas, tas viss, tas arī viņiem tiks. Grupa parāra, kas neslēpjās aiz elektrības, bet izmanto to savām vajadzībām, kad vajag nedaudz stiprāk. Ejam tālāk vienu dziesmu, tad uzspēlēsim ar tevi klausītāju spēli, zini, zem savai, jo kopā ar grupu parāra. Kas tas būs, ko mēs dzirdēsim? Šitā dziesma saucās Please, Please. Tāda mums pop dziesmiņa. Ok, jā. Thank you.
magazines from way back when the newlyweds first moved here. A better car, a bigger house is what gets her aroused. Right now, we are who we are. Yeah, I believe you were there. An unread text glides seemingly past daily sight. They are so alike. He's communal but impolite. First it's love, then a hug. Now we're down to handshakes, preliminary talk of sharing recurrent walks, yeah. Please, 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 her heart hasn't been at ease, encapsulated by each of these. Please, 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 her heart hasn't been at ease, encapsulated by each of these. Bygone snapshots, and finally, you are free. As little as a person can be. Please, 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 please. Dismissive and spreading disease. Please, please, please. As little as a person can be. Please, please, please. Dismissive and spreading disease. Please, please, please. As little as a person can be. Please, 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 please. Dismissive and spreading disease. Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas. Kopā ar grupu Parāra mēs turpinam vakarēt šeit Nordea pozitīvajās vakariņās. Un grupa Parāra pirmoreiz pusotru gadu laikā spēlē dzīvajā publikai. Un kā raugi parādījot, tas notiek šeit Radio SVH. Un viņiem ir bijis piedzīvojums, diezgan vēlnišķīgs rēķins ir par taksu piestādīt uz šajien braucot sveiciens taksometristam. Tad ļoti ātri visi iegaumē, jā. Mēs gribam pasveicināt Aleksandru no Bords 115 taksīša, kurš mums izstādīja rēķinu ar 666. Nu kā jau rock'n'rolls, ne? Viss vajag. Vajag sātanu! Tā kā paldies, Aleksandrs, ka nogādāji mūs šeit. Jā.
Un brīnums. Mēs jā. Nē, nu mums arī čekā rakstīs, ka mēs esam simtskilo... Neko. Ka neaizved uz pekli. Jā. Grupa parāra. Grupa parāra atkal ir pie ģitārām un ejam tālāk. Ejam tālāk. With my feet up and fingers crossed, let's hope it's one of us who makes the cut. These self-inflicted wounds still feel like split up wounds. Can't cover them up. Yeah, technically I'm wrong. With my hands tied behind my back in knots. Yeah, paralyzed and clouded minds keep all telling me I'm sickly and weak. At this point I take 5. No, better take 15. With our tongues tied, we admit to nothing. Terrified and lost to prove, you fill up with attitude. I'm terrified, left to prove it down and down. I'm feeling I'm close to beyond. You peak juvenile. I'm sure I'd quit seeing your true self fast. Ironically, I re-elect myself. Let the past be the past. I'm sure I'd quit seeing your true self fast. Ironically, I re-elect myself. Let the past be the past. I'm sure I quit seeing your true self fast. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas. Un Nordejā pozitīvajās vakariņās ēterā panasti ir tās pašmāja grupas, kuras ir izkarojušas savu vietu uz pozitīvus skatuvēm. Un tā ir viena no šīm grupām, tā ir grupa Parara. Un šogad viņi spēlēs uz I Love You skatuvus otrajā dienā. Datums 18. jūlijas skatuvu I Love You. Stage time 16.45. Kāds ir maksimālais cilvēks skaits, kādi jūs spēlēt? Šobrīd jūs esat 3, bet tad zini, ka noteikti būs bundzinieks klāt, jā? Būs divi. Divi bundzinieki, pareizi, sorry. Skatībā. Būs vēl divi, jā. Un attiecīgi tas viss tad izauga par tādu jau pieci, un tas jau ir jau sarežģīti jau sarunāt mēģis un tā tālāk. Paši arī daram vairāk. Bet jā, nu,
būs forši. Un elektronika? Elektronika īstenībā ir beidzot arī parādījusies. Vienmēr par to tik daudz un dikti runāts. Bet šobrīd mēs tā pamazām tuču piepilinām. Skaidu, ka tu spēlē dzīvos instruments, tad vienā brīdī tu saproti, ka tas pilnīgi cits kosmos skaņu spektrā pienāk klāt. Jā, bet zin kā tā elektronika, viņa būs nu, dzīve elektronika. Mums otrs bundzinieks sēž pie padiem un uzsit tur, kur pie kaut ko. Pie padiem. Nu, paralēli jā. Pie viņam ir padi. Viņam ir samplerīts, tātad kastīte, kur viņš uzsit, iznāk skaņa elektroniski no mazu čipu. Pirms raidījums jūs teica, ka divi no jums ir skaņotāji, tad jums ir diezgan liels ambīcijas uz to arī, kā jūs skanat, kā jūs to lietu sakārtojat dzīvojos koncertos. Kurš jūs skaņo gal galā tad? Mēs vēl neesam oficiāli skaņotāji nolīguši, bet parasti, nu zin kā, tieši I Love You skatuvē baigi labi vienmēr ir skanējis, baigi labi vienmēr ir noskaņots, es tur nebaidos šajā. Gadījumā. Jūs bija iespējas uz Erskas sarunāt. Vai ne? Lai viņš runāk arī. Bet, un otrs festivāliņš mums ir Rupmaizes fests, Smiltenē mazais alternatīvais, tāds būs forši, man liekas, arī. Un tur skaņo tautā dēvētais Lomiks. O, oh, nav no un, un attiecīgi atkal nav jāuztraucās. Viss būs okay. Un citādi mums ir, protams, tā, ka mēs katru spēlējam vēl kādā grupā un tad kaut kā sanāk. Tad cik kādās tu drīkst atklāt, kur jūs vēl kādos kolektīvos jūs vēl var sastāt? Nu, reku, mēs varam Stasi ar viņa lielo, milzīgo, superīgo, ģeniālo projektu nē pieteikt. Grupa nē. Un tas ir daudz matemātiskāk un daudz foršāk. Augstākā matemātika. Šitā jau mums jau ir popsā, kā saka. bet Stasim ir īstā matena. Tā tā augstākā. Tāpēc viņš klusē, viņš ir eksaktais. Un tad tā sanāk, ka mēs tur kaut ko pamainamies, tā es paskaņoju viņus, tur agrāk tur, nu, zini, šitais te variants, jā. Viņas tirgus. Nē, tas ir tas visprotams, jo ar skaņošanu vispār vasarā, kad ir šie daudzie festivāli, kas arī pārklājās, man šie tā nāves ielē vispār labu skaņotāju Latvijā sarunāt. Ir cieši tādai muzikai, kādu jūs spēlēt, kur tas dzidrums it kā ir ļoti, ļoti no svaru, lai neaiziet tādā pārāk lielā buķetē, vai? Lielā skaistumā, jā. Jā. Kā jums ir, teiksim, nu... Tā pretenzija, nu, kad aizraujās uz skatos, viņi jau zūd pret to perfekto skaņošanu, bet tomēr jau gribas, lai cilvēks saprot, ko Van Zovičs dzied. Jā, bet atkarībā, kurā dziesmā, ne? Tur jau bija daļai protams. Kaut kas saprotams. Nu, protams, tie tā latiņa ir uzlikta augstu mūsu galvās un tā, un tas ir dabīgi. bet man liekas, mums šausmonīgi daudz nevajag skaņot. Nu, ja es mūsu skaņot, kā... skaņotājs, jo es to daru arī šatad. Man liekas, tur nav daudz jādara, tur ir jāpieliek kaut kādu sīkumu, tuši bišķiņu vairāk, bet tā jau, tur jau viss pats, man liekas, sakārtojies uz skatuves pa lielam. Mēs, nu, lielu miskastu esam, kur mēs kaut kā ceļšamies savākt, un tad, nē, nu... Tad rādies VH klausītājiem šovakar būtībā ir paveicies. Jā, mēs, nē, nu, dzīvais elektriskais lielais, man liekas, fenomenāls īstenībā. Nu, gaidam jūs festivālos, bet tagad turpinam ar nākamo akustisko. Starp citu, es varu apsolīt no grupas parāda, būs arī šis tas elektronisks šok. Nā. Vienā mazā brīdī būs. Ok, šitais vecāks, singlīgāks gabaliņš. Gatava? Gatava. Ok, gatava. That golden crown till the end. Hell's a fresh start, surely a nice thought. I bet you try. Hell's a fresh start, surely your best shot. No foul, only harm. Alan. Light
awake at night like an off-time beat arrests your mind. It lets you trespass, tiptoe around glass. Well, think again. Imagine a southpaw hooked into the right crowd. It's faint, leave it sore. Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas. 9 dažādi taktsmēri varētu mierīgi būt otrs nosaukums grupai Parāra, jeb daudz dažādu taktsmēru. Taktsmēri ir daudz. Taktsmēri ir daudz. Dažādi. Es jums teikšu lielu paldies, ka atradāt pusotra gada laikā brīdi ieskaita šeit arī radio un sagatavojoties festivālu sezonai. Grupa Parāra šeit gatavojoties ienirtajā milzīgajā telšu. Nomīdīto kāju un I don't care visā lielajā tajā mezglā. Un kolosāli tas skan šeit akustiski, un man ir baili iedomāties, ko jūs sadarīsiet tur tajā sestdienā, otrā festivāla diena pēcpusdienā uz I love you skatos. Nu ko, esam arī mutu savus izrunājuši un atliek vieta vēl vienai kompozīcijai, kurā vēl tad nu nāk šī te uzparikta klāt. Tas ir minēts jau šovakar vairāk kārtīgi, ka būs maza kastīte ar vadiņu piesprauzt pie lielākas kastītes klāt, un tad nu būs vēl viens papildus skanējums, un to regulēs stas. Jā, nu, viņam pilnīgi jāsametās kūkumā, lai varētu to kastīti kučierēt šajā te brīdī, un es pieņemu, ka daudz no jums ir ieinteresējušies. Parāra grupai ir viens albums, to prasiet vai no I Love You bārā noteikti, viņš ir tur plauktā stāv vai Bandcampā gan jau kaut... Var Bandcampā, var arī Faceitī mums atrakstīt vai uz mail, un mēs atbildam. Lūk, Parāra ir pietiekami liels ratums, lai viņus muzikāli uzskatītu par raritāti. Tātad gods par raritāti. Par raritāti. Un jā, tas bija labs. Vecīt. Nu tad pirms pēdējās dziesmas... Es pastāstīju par viņu nedaudz. Jā. Drīz? Protams. Tas ir coverītis. Mēs nekad viņu neesam spēlējuši. Un es nezinu, par godu laikam, ka viņiem jauns albums nesen iznāca, par šitais no vecāka. Tur ir brīdinājums, disklaimers un etāds sākumā par to dziesmu. Viņi piemin par to, ka laika bija labāk, kad Michael Jacksons bija vēl dzīvs. Tā dziesma ir par to...
Jūs tam nepiekrītat, klai? Nē, nē, tas nav par to. Tā dziesma ir 10 gadus jau gandrīz parādījās pirms Maikla Džeksons bija miris. Attiecīgi, tur ir daudz lielāka metafora par to, kad vēl viss bija labi un skaisti, tā teikt. Kad, kad Maikls bija maziņš ar lielu afro un un tad tajos laikos vēl viss bija labi, tā teikt. Tāda ir tā metafora. Viņa nevajag, es negribētu, ka viņa pārprot. Ar domu, ka viņš tagad, nu... Uz baigo matemātiku. Diemžēl ir aizgājis. Baigo atpakaļ nākotnē matemātiku iedevu visiem tagad. Man tāpēc, laikam, patīk tā grupa, tur nav nekāda sakara matemātika. Klausītājiem bet... pašam būs jāuzmin, kādas grupas cover versija tā būs? Nē, nē. Es to varu pateikt. Nu, pasaki. Tas ir... Grupa Beauty Pill. Un, jā. You, yes, you saucās dziesmi. Čau, Džek, paldies, kā atskrējāt. Paldies tev. You remind me of the Jackson 5. Back when Michael Jackson was still alive. Skyscraping afro in the bloom of youth. And being insulated from the truth. You remind me of everything good. You remind me of everything, everything good. Divine intervention in a sundress. Led from the inside and deathless. Cool silk swaying in a warm breeze. And the music too, are you going to save me? Yeah, you remind me of everything good. You remind Festivāls ir pārbaudījums. Tam ir jāgatavojas. Ēterā Nordea pozitīvās vakariņas.